17. jūnijas, sestdiena, Latvijā ir baigais karstums un sausums. Nu, vismaz Latgalē jūs ekspārni tikko atrakstīja, ka salst nos savā Kurzemes kalniņā ar 21 grādu. Tā kā jā, tādā laikā man ir grūti radīšanu stāstīt, rādīt un domāt un darīt vispār. Bet kaut kas tomēr ir sanācis un ir ko arī parādīt un pastāstīt. Tātad. Iepriekšējā video es pabeidzu ar tādu mazu intrigu, kur man radās crazy plāns šito te džemperi, ko jau adu no pācas rituļiem aprakstu, uzvadīt pilnīgi citā dzījā, kokpilnā. Laikam jau burtiski tajā pašā vakarā ķēros klāt un šeku reku, rezultāts ir uz manis. Uz doto mirkli mans mīļākais pašadījums visā manā adītājas karjerā. Esmu stāvā, sēdošā, guļošā sajūsmā par to. Tātad apraksts ir sweater number 21 no My Favorite Thing. Un adu to es no pārstrādātas džinsa kokvilnas no Wool and the Gang. Tā dzīve man bija iestraigusi tā projektā ļoti, ļoti ilgu laiku, bet pateicoties Rūtai, kas man to izārdīja nometnes laikā, viņa man ļāva iespēju, deva iespēju uzvadīt šo brīnumiņu, kas ir dikti forši. Tātad, nu kā es adīju. Pagājušā arī video izteicu tādu spekulāciju jautājumu, vai atdot L izmēru, jo no īsās dziesas adu es izmēru, man sanāks tas, ko es gribu. Gan jau tad pāraudz viņu tur varētu to matemātiski visu iztaisīt, bet tas nav pa maniem spēkiem. Tad nu es vienkārši ņēmu savas 5 mm taisnās adatas, jo 5 mm ir tas, ko arī dzie uz šildītas raksta, ka ir ieteicamā. Nu jā, un uzmetos cik tur valdziņš. Tad tā paskatījos, padomāju, nu nebūs. Daudz pa šaura. Galā sanāks tā, ka man pat galva neielīdīs iekšā. Tad es paskatījos, paskaitīju, cik ir valdziņa atšķirības ar izmēriem, respektīvi, cik vajag raks atkārtojumam. Pilku klāts vēl, man liekas, 8 valdziņas. Nu, nav daudz, ja tā padomā, bet izskatījās uz aci, ka būtu jābūt okei. Okay. Nu, un sāku adīt. Adīju un mērīju klāt tam pācis džemperim, ko es jau esmu sākusi adīt. Adīju mērīju. Nu, un beigās visu laiku tālāk mērot, džemperis sanāca vienkārši superīgs. Platumā, kā jau teicu, es visur ņēmu tos 8 valziņus, ja man vajadzēja, bet tas bija principā tikai kakla priekšā un aizmugurē. Un pārējo es skatījos vairāk pēc M izmēra skaitlīšiem, kas tur bija aprakstā. Nu, burtiski vienkārši piemērot un skatoties, kā man tas viss patīk. Jo, ja es ņemtu visu pēc, tā teikt, viena standarta, tad man pietur, ka viņa arī būtu kaut kur tāds. To man nevajadzēja, tāpēc es to visu arī tā ļoti, ļoti pakāpeniski piemērot pašai uz sevi. Tā ka jā, nu, viss ir super, man nenormāli patīk, es esmu ļoti, ļoti priecīga. Pašu džemperi stāvu, nu, un arī piedruknes es adīju ar 5 mm adatām. Tad valnīšu uz piedruknēm es, kur raksts, valnīti piedruknēm un arī apakšmalu es, man liekas, adīju vai no 4 vai 4 pusi, un tad noraudz tubulārajā metodē, jo domāju, ka tā būs vislabākā, un tā, principā, manuprāt, arī ir vislabākā. Un tad kaklu es aptamborēju, nu, ko tu tagad mūldi,
es uzcēlu un pādīju ar 3,5 mm adatu un arī tad noraucu tūbulu ārējā. Viena iemesla dēļ, kad gribēju to kaklu mazliet, nu, mazāku, jo tie valnīši ir piedruknēs un stāvā man ir aptuveni. Teorētiski būtu jābūt vienādam izmēram, jūs tur mēģināju kaut ko skaitīt, bet varbūt ne. Bet kaklu tad es tā pavisam atsevišķi tā, nu, arī uz aci, kā manuprāt likās, ka būs labāk. Smags pats pa sevi džemperis būtu vispār jānosver, jo tas ir no spēles tukšojuma krājumi lodziņa. Būtu forši uzzināt, vai es esmu panākusi, ne, bet izpildījusi otro etapu vienā džemperi. Dzija ir pietiekami porša, vienīgi bāz kā tā krāso. Kamēr es adīju, rokas bija zili melnas, tādas šausmīgas. Un tad es, kad to smazgāju, es nezinu, cik es reizi skaloju, nu visas 10, ja ne vairāk. Un ūdens kā bija zils, tā bija. Labi, sākotnēji, pat pirmais ūdens vispār bija tāds sūdu. Brūni, zilī, kaut kāds. Brīnos, ka man džempers nav balts palicis, principā. Bet jā, bet kā, nu, visas reizes mans ūdens bija vienkārši zils. Gaišāks nekļuva. Un man īsti nebija laika to skalot, līdz ūdens būtu balts, tīrs. Tā kā jā, otrā reize noteikti mazgāšu un tad jau krāsos tikpat ļoti. Bet jā, es gribēju to ļoti pabeigt. Jo man bija ceļojums uz Prāgu, un es gribēju šitam būt manam Prāga žemprītim. Un es to burtiski uzvedīju pa 13 dienām, tas iekļaujot mazgāšanu. Un, jo es mazgāju sestdienā, izbraucu svētdienā, žāvēju autobusā, pēc tam vēl viesnīcā uz grīdas. Jo bāds, nē, nu koku vēl ne šitā ilgi žūst, ko es jums varu pateikt. Bet... Viss, par spīti visam tam, šitas ir vienkārši superīgs džempers. Es tādu vienmēr ļoti sen jau esmu gribējusi, tādu tīkliņu, bet tādu riktīgu tīkliņu. Jā, viss mani tajā apmierina un esmu dikti priecīga. Bet, nu, dzīve burtiski gaidīja savu zvaigžņu stundu, jo tā man tika nopirkta ļoti labu laiku atpakaļ. Tad ļoti ilgi arī vēl pēc tam tā marinējās tajā vienā projektā, kas man bija iesākts paralēli startu vasarā, kas bija jau 3-4 gadi apakaļ. Un viss nekādīgi negāja uz priekšu. Man pilnīgi bija sāpe, ka tā dzīve stāv bez jēgas un kā un tā. Bet reku, tā sagaidīja savu zvaigžņu stundu. Šitas ir vienkārši perfekts. No A līdz Z. Tā kā jā, ja no kādai vēl ir kaut kāda dzīve, par kuru jums ir žēl, ka tā stāv neko nedara, tad teikt, ka nevar atrast te perfektu pielietojumu. Nemetiet plinti krūmos, nepametiet savu cerību, noteikti kaut kas notiks. Kaut kādi. Kad būs, tad notiks, vai ne? Man vēl ir tādi šitās dzijas kamoli, bet tās krāsās tie mazliet mazāk sēž kastītē, bet mums man vēl vien džemperi vajag. Principā adījās, kā jau teicu, ļoti ātri, jo adījus tikai pa vakariem. Bet neko citu vispār nedarīju. Darbs adīšana. un ja kaut ko man vajadzētu pamainīt, ne, es tā kā neko nemainītu. Man patīk, ka tas tāds boksī baigi plasēt, bet kad nolaida rokas, tad ir viss, ļoti smuki skatās, manuprāt. Subjektīvi, bet ar to man pietiek. Labi, tas arī viss ar paveiktajiem darbiem, tikai viens. Bet, ja jau ieminējos par Prāgu, davai par Prāgu. Pavadījies tur 5 dienas, un pirms izbraukšanas, es biju Google kartē atzīmējusi sev 2 dzīvveikalus. Diemžēl neviens ne otrs nebija pārāk tūlu centram. Un tad jau vienu brīdi vispār likās, ka nekas man nespīd. Bet pēdējā dienā mēs tomēr aizstaigājām.
tas savas 40 minūtes uz to lokāciju, kur tas veikals ir, un bija viss forši. Veikals pats pa sevi tīri ok. Pārdod diezgan daudz pašpazīstamu brendu, tur Malabrigo, La Viena May, Knitting for Olive. Pārāk daudz nebija, bet savu izvēli tur tomēr bija. Bet man jau kā turistam gribējās atrast kaut ko tieši pavisam tādu vietējo. Un palēmējās, jo tur tieši bija. Tātad veikala nosaukums ir Skein Queen. Un tur bija arī groziņš, divi groziņi, ar rokām krāsotām dzijām. Un šiltītēm ar to pašu nosaukumu Jan Queen. Un tad es tur tā apjautājos pārdevēju, viņa man apsiprinīja, local. Es domāju, super. Tad bija vienkārši jāizvēlās, kādu krāsiņu es gribu. Vēl gribēju nopirkt arī šitādu te mini šetrīšu kombo. Bet, diemžēl, tās nebija sistēmā un pārdevēja man nevarēja to pārdot, jo redz nav īpašniec atvaļinājumā, tīri piri, neko darīt. Lētāk man, kā sākam. Bet tā vietā es ieraudzīju groziņu? Somiņu grozu. Kas arī izskatījās, ka ir principā, tā teikt, handmade lokāli tur kaut kur. Tad viena somiņa man uzrunāja uzreiz ar dzīvnieciņiem. Te bija rāvējslēdzējs, bet kas man iepatikās šajā somiņā, ko es nopirku, bija aukliņas drawstring. Tie patikās un viss. Bet arī pati somiņa ir tīri piemīlīga. Rakstiņa. Bet somiņa kā somiņa. Iekšā kabatiņas arī ir. Vienīgi, kas ir baigi interesanti, ka no ārpusa šitai somiņai ir tāda plānākā kokvilna, un iekšā tad ir kanva. Tā. Interesanti. Manuprāt, es jau neesmu daudz somiņu redzējis, ko man tur spiest. Bet labi, reku šeku ir dzija, ko es izvēlējos vest mājās. Tāda maiga, rozīgi, tādi silti toņi, ļoti forši, lāsumiņi un krikumiņi te visādi. Manuprāt, baigi smukā. Viņš kaut kā izgaismojas. Gribējās tās mini šetrītes vienības dēļ, ka tām bija šiltīte. Šitai krāsai vienīgai nebija šiltītes, bet man šitā iepatikās visvairāk. Tā ir pati standartiskākā vetu dzījuma. Jums gadījumi fonā visu laiku būs mūšas lidojums, kas ir superīgi. Ko es teicu? Jā, tā ir zeķu dzījas, 75 gan jauka supravaša merino un 25 neilons. Viņi man tur kaut ko mēģināja pastāstīt par to, bet neizdevās. Galveno es sapratu, ka tā ir zeķu dzījā. Lūk. Tad jā, tas ir mans iegums, tā ir mana somiņa. Tā gāja vēl kopā ar tādu piespraudīti karūņi. Skein Queenai, I guess. Bet, jā. Somiņā tur iekšā ir kabatiņas tādas parastākās. Tīri pēni somiņa. Ļoti, ļoti kvalitatīvi izskatās. Ļoti rūpīgi. Kāds ir šuvis. Nav pie kā piesieties. Un tas viss man vispār trāpies par smieklu naudiņām. Man liekas, man dzija un soma kopā izgāja ap 30, mazliet virs 30 eiro. Smieklīgi, vai ne? Neslikti. Tā, pabeigts projekts ir, jauniegumi ir, visi pagājušais iesāktie darbi nav pakustināti. Man ir vēl jauniegumi. Pirms šitā ceļojuma man draugs vēl devās ceļojumā bez manis, kur man iegādājās pārīti suvenīru. Suvenīru tieši manā gaumē. Man viņš nopirka dziju un tamboratu somiņu. Vai nav mīlīgi?
pēc nostāstiem, viņš tajā veikalā pavadīja kaut kur stundu, pētīdams, prātodams, lai tik nenošautu greizi. Viņam tas izdevās, nenošāva greizi. Es tiku pie divām jautrām zeķu dzīves ficēm no Opolu. Nu, vai nav jautri vasarīgas? Viņš tāds pieticīgs, nu varbūt uzadīsi kādam dāvanā zeķes, uz ko es tādu, vai es pats sev tāds gribu. Un jā, un uzreiz sāku vadīt. Un burtiski pa vakaru, man tapinājās, uztapinājās izzeķīte, no nosaukums ir, kā viņa tu bija, Enchanted Summer Shorties by Lullabelle Knits, o neatceros. Bet nu jā, vienreiz es jau tādu sev adīju, startu vasaras ietvaros, un man ļoti iepatīkās, un es domāju, nu dabā atkārtosim. Te ir kaut gan tādi kā pārstaipiņi, te ir caurumiņi, nu jā, ļoti forša. Visā zeķīte. Vienīgi, ko es pamainīju, ir purngals. Tas ir mazliet citādākā veidā. Šito mēs, man liekas, iemācījāmies ceļojumu zeķēs decembrī. Es neatceros nosaukumu, bet tas ir mans pēdējā laika favorīts purnam. Man dar, un tur nekas neizstaipās un nav nekādu caurumu. Tā kā jā, tā ir man zeķīte. Tadīdē! Tup, tup, tup! Ļoti ceru ātri uztapināt otro, jo kas man vislielāk aizņem parasti ir stulma daļa un staisnas gabals pēdai. Bet šitien, nu, vispār valnītis ir 9 rindas un tad čau. Un tad, kamēr tu taisi iztaipītos valciņus, tu jau gan arī vai pabeidzis pēdu. Dzīves man paliks pāri ļoti daudz no vesels kamols un principā vairāk kā puse no šitā, jo nu, tā zeķīts aizņem ļoti, ļoti maz. Aizņem? Nu, svar ļoti maz. Bet, nu jā, citu plānu dzīvē uz to brīdi nebūs. Laiks rādīs, kā tas viss būs. Nu, un kā jau minēju, vēl man uzdāja arī tamborzatu maciņu, tādā mīlīgā maitiņā. Un turpat iekšā ir tamborzatas. Un nav jau tās kreisās ķīnieši, tā kā man ir šitās ir brendavās ar DCM. Nā, vēl ir lielāko izvilkt. Rekur. Nu, es zinu, ka man liekas, tie specializējas vairāk izšušanā, bet nu jā. Bet arī pats sprenis, nu, principā nav svarīgs. Galvenais, nu, doma the counts. Bet, nu, tik piemīlīgi somiņi, un rekur, te vēl ir tāda kā kabatiņa vēl tādiem pričindāļiem. Nu, jā. Viņš mani tā konkrēti pārsteidza un ļoti, ļoti iepriecināja, jo nu, nesliktas dāvanas, es tev pateikšu, nu, nesliktas. Varēšu visu savus tamborat sabāst vienā vietā. Jā, ļoti forši. Tie ir mani jaunie gūmi. Nu, ir viss. Vairāk man nav nekā, ko rādīt un stāstīt. Kopš pagājušās reizes brīvo laiku es aizpildu ar dārza darbiem un kokapstrādi. Tur vēl makramē krēsli iesāku, kas kāds varbūt ir pamanījis Instagramā storijos. Bet tas šobrīd arī ir iesprūdis, bet ceram šajās brīvdienās kaut ko varēšu pakustināt uz priekšu mazliet. Jo gribētos jau pabeigt un pagulēt, pasauļoties šovasar. Bet tā jau dzīve rādīs. Ja viss ies vēl vismaz pēc kaut kāda plāna, gan krēslam, gan kokapstrādēji būs video, bet
solīts makā nekrīt, tāpēc neko īsti nesolu arī, kā būs tā būs. Ceru, jums iet labi, ceru, jūsu zālājs nav izdedis tik ļoti kā manējais, ceru, jūsu tomāti, gurķi, paprika, bietes un kabači ir lielāki nekā man. Man šogad vispār viss ir pundura lielumā. Bietes nabadzītas vispār ir kaķu ārā tolete, viss izkašņāts. Ehe, dzīvnieki, tīrākā laime. Jā, bet nu anyhow, paldies, ka skatījāties, paldies, ka komentējat, paldies, ka sekojat, paldies, ka abonējat. Kaut kā galīgi nemanot, man ir uzradušies 102 abonamenti te, kas ir diti stilīgi, un vispār būtu jānosvin. Kaut arī es apzinos, ka 10 no tiem vismaz ir vienkārši mani ģimene un draugi, kuriem mani radošie video ir pilnīgi vienaldzīgi. Tāpēc es to ciparu skatos mazliet tā citādāk. Bet nu kopumā kruti, paldies! Ja es būtu mazliet vairāk organized, būtu varbūt jāuzrīko kaut kādu giveaway. Tur ar paškrāsotu dzīju un tā varētu uzdāvināt kādam. Nu, ja vien man krāsas pa ziemu nav sapelējušas sarajā un dzīja nav ar kodēm izēsta. Tā kā jā, es te ielikšu tādu kā grāmatzīmīti. Un te, lai to aizkadrā pārbaudītu. Un tad varbūt kaut kas sanāks kaut kad. Jā, labi, aizpļāpājos, viss. Paldies, jauku vasaru, atā!